Re, viss ēters ir te! Bet mēs par skaisto šobrīd arī turpināsim. Leģendārais dziedātājs, mūziķis un daudzpusīgais mākslinieks Igo, kura vārds ir kā latviešu mūzikas kvalitātes zīmols, šogad 29. jūnijā atzīmēs savu 60 gadu jubileju, ko nolēmis krāšņi nosvinēt ar koncertiem un izstādēm visā Latvijā. Un šorīt Igo ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, ko mēs tiekamies tādā priecīgā noskaņojumā noteikti pirms svētkiem, arī pirms jūsu jubilejas. Kā jums vispār ir, jums patīk svinēt dzimšanas dienas? Kā vispār svinēt dzimšanas dienu? Vai patīk pašam svinēt? Nu, pienāk tā dzimšanas diena, vai tu gribi, vai tu negribi. Un atkarībā, teiksim, no tā, cik piepildīts ir bijis gads, viņi pienāk ātrāk vai arī lēnāk, vai arī vispār negaidīt pagaidīt to šodien dzimšanas dienu. Bet cik tad īsti piepildīts ir bijis šis gads? Kā jūs vispār raksturot? Kāds ir tas radošais noskaņojums šogad? Gads ir bijis ļoti piepildīts un patiesībā mūziķa gads piepildās arī ar tādām plānošanas lietām. Faktiski mēs jau visai bieži izdzīvojam jūlijā, decembra notikumus domājot, un ne tikai domājot, bet arī ierakstot Ziemassvētku dziesmas un otrādi par vasaras mūziku, domājot vēl tad, kad salskoš degunā un liekas, ka tas ir galīgi nepiemērot. Un man ir līdzīgi ar zīmēšanu, ar manu trauku rotāšanu, kad es decembrī un janvārī strādāju pie ceriņu ziediem un lapiņām. Un faktiski jau februārī, martā man jau parādījās smagones. Tas nozīmē, ka es kaut kādā veidā mēģinu skriet tam laikam pa priekšu, vilcienam pa priekšu. Tad jūs gribat teikt, ka pat labāk ceplī top trauki ar Ziemassvētku tematiku? Nu, patiesībā viņi jau ir tapuši, un ceriņus šobrīd cilvēki jau var nevien apskatīt, bet arī iegādāties, un protams, arī magonis ar rudzpuķēm. Kā jums šobrīd ir darboties šajā mākslas atzarā ceplī ar dažādiem tādiem vizuālajiem materiāliem? Kā jums pašam tas ir, cik tuvu šobrīd tas ir sirdī? Tas man viss ir ļoti tuvu, un neviens man nevar piespiest kaut ko darīt. Ja man tas īsti nepatīk, tas man gluži vienkārši nesanāktu, un arī cilvēkiem tas nebūtu vajadzīgs. Līdz ar to es tiešām arī nodarbojos ar tām lietām, kas mani aizrauj, un daru to, ko esmu iemanījies darīt un cenšos to izdarīt vēl labāk. Līdz ar to es ar to jūtos labi. Nu, ko noteikti labi jūtas arī visi Bauskas apkārtnes iedzīvotāji par to, ka ceplis ir ieguvis tik skaista šo te jaunu dzīvību un tiešām radošu garu. Atceros, nu, pirms gadiem vairāk nekā 20 pamesta vieta, neviens tur vispār nepievērst tai uzmanību, un jūs tā esat pilnīgi atdzīvinājis un pārvērtis. Par to ir liels prieks. Bet priekšā dzimšanas dienas koncerti, labākais no labākā, Zelta fonds. Mazliet pastāstīt, kas ir iecerēts? Jā, ļoti pareizi. Jūs pieminējāt Zelta fonds, un šie būs tie koncerti, kuros spēlēsim zināmas un ļoti zināmas dziesmas. Būs, protams, pa kādai svaigākai, kas tapusi šogad, bet principā paši priecājamies par to, kas ir sanācis par šiem gadiem, un iepriecināsim arī publiku un sāksim jau 29. jūnijā ar Liepāju, un tad pēc kādu mēnešu tad ir jau Jelgava un līdz pat rudenim. Top 3 jūsu pašu dziesmas, kas jums ir viss tuvākās no jūsu izpildītā Zelta repertuāra? Man, kā daudziem muziķiem, man būtu grūti pateikt 3 dziesmas, ja es varu nodziedāt stundām ilgi dziesmas, kuras ir tautā zināmas un kurām cilvēki dzied līdzi. Un katreiz dziedot jebkuru no šīm dziesmām, tu sajūti un saproti, jā, tas ir vajadzīgs, tas ir bijis vajadzīgs un tas ir vajadzīgs. Aizvien. Līdz ar to tagad izcelt 3 būtu kaut kā diezgan dīvaini, jo katrā tu atrodi to, kas tajā ir vērtīgs.
Starp citu, jūs pieminējāt pirmais koncerts tātad Liepājā. Liepājā pavisam nesen atklāti jaunie putveiņi. Pagājušajā nedēļas nogalē arī Latvijas televīzijas skatītāji varēja vērot ļoti emocionāls, ļoti skaists, ārkārtīgi piesātināts koncerts. Bet es gribēju pajautāt, ko jums pašam nozīmē tieši Liepāja? Nu, tā vienmēr ir atgriešanās, protams, uz dzimtajā pilsētā. Tā pirmkārtā man ir satikšanās ar manu ģimeni, ar manu dēlu, ar mazdēlu, ar dēla sievu un protams, ar mammu, kas tur aizvien vēl darbojās un zīmē un fotografē. Un, nu, jebkurā gadījumā tā ir šīta lieta, bet, protams, lielākoties es Liepājā ierodos, ja ir kāds koncerts, kāds mēģinājums un saistībā ar darbu. Un tad, protams, mēģina apvienot visu iespējamo, apskatīt arī jaunās vietas Liepājā. Piemēram, Hojēdžs nams ir tiešām tā vērts, lai kaut vai tādēļ aizbraukt uz Liepāju un paviesotos tur pāris stundas. Liepājas šarms ir saglabājies gadu gaitā vai tas nemitīgi mainās? Es teiktu, tas mainās. Un man gribētos varbūt, lai kaut kas mainītos savādāk, bet es neesmu šīs pilsētas arhitekts un vienkārši esmu tas, kurš dzīvo līdzi Liepājas attīstībai un spēju novērtēt arī tās labās lietas. Nu, diemžēl nepaiet garām acīm arī tas, kas šķiet neveikls un nevajadzīgs. Skaista atkal satikšanās ar tuvajiem mīļajiem un arī talanta cienītājiem tātad 29. jūnijā Liepājā. Mums šobrīd satikšanās, jums līdz arī mutes armoņikas. Varbūt ko muzikālu mēs varam lūgt šajā rītā no jums? Šodien taču mums ir saulgriežu, vai ne? Jā. Es saskaitīju trīs. Es saskaitīju trīs dziesmas. Man liekas, četras. Pat četras, jā, jā. Nu, tas vēl jautājums atklāts. Cik bija dziesmas? Vispār trīs. Nu tad man likās, ka vairāk. Jā. Mēs gribējām vairāk. Mēs gribējām vairāk, bet par to tad koncertos. Nu, redz, visi varēs likt arī līdz koncertos, kā tūdeliņ tagadiņi. Brīnišķīgi, lai tiešām izdevies laiks koncertos un lai skaista vasara arī jums pašam. Paldies. Un skaists Jāņus. Priecīgs svētks. Paldies, priecīgs svētks arī jums. Dziedātais Igo šorīt pie mums rīt.